Jā, es dziesmu tā saucās nedalāmā, bet es gribēju padalīties. Tāpēc vai dāvīt kaut ko? Es aizgāju ātri uzcepu. Tiešām pati cepu? Pati cepu. Bet man es to varu nopirkt. Pati cepu? Ļoti skaits. Paldies. Jā. Paldies. Tāds vairs gribēju kaut ko uzdāvīt. Jā, paldies. Es aizsiešu pēc dakšanā. Divā. Divā. Es tikmēr pieteikšu, jā? Tā, jūsu uzmanībai Liepājas mūzikas mākslas un dizaina vidusskolas Melnkalnes skolas dibens kopā ar solistiem Jāni Narkevicu un Andri Ērgli. Thank you.
Lielais mūzikas mākslas un dizaina vidusskolas Mēdaļu skolas big bands Andris Ēdurs un Jānis Naļģevits. Aplausi!